Lūk, mums pēdējās 10 minūtes līdz mūsu pasākuma noslēgumam un kārtējai, kā saka, tīklošanās reizei Pieter Nikolajam Pušņakovam. Un Nikolajs Pušņakovs stāstīs par savu uzņēmumu, savu iedvesmas stāstu. Viņa uzņēmums ir Sijā Midis. Un viņš mums ir pieslēdzies attālināti, cik es saprotu. Jā, Nikolajs, sveiks, vai tu mūs dzirdi? Jā, sveicināti. Bravo. 10 minūtes ir tavējās. Jā, paldies. Mans prieks staties priekšā Gorā. Sveicināti, draugi, kolēģi. Domājot par to, kas tas ir šodien prezentāciju, un gribu pateikt paldies sākumā uzreiz arī Kristēnam Pudanam. Kurš ir bardains, kurš ir otrajā pusē, kur ir domājies, ka ticēs un runās ar vienkāršā tī cilvēku, bet saklausie pavisam kaut ko citu un stāstu un iedvesmoja mani šodienas prezentāciju veikt pavisam citu formātu. Es labprāt stāstīstu par sevi, par digitālam risinājumu, par digitālu transformāciju, kur mums pieredze jau vairāk kā 12 gados, un pašā man pieredze vairāk jau 20 gadi, bet tam vajadzēs vai savas dienas. Šodienas es vienkārši par to, kāda veida es savienoju skolu, apmācību, sporta aktivitātes, programēšanu, moto hobiju, manas dzīves jēgu, ģimeni, sporta un biznesa attīstība, trendi, tendences, jaunu produktu un tehnoloģiju ieviešanu. Mūžizglītība, tas ir tas, ko mēs darām ik dienu, ik mēneši, ik gadu. Ja jūs 10 gadus atpakaļ uzprasītu man, kā to visu var paspēt, tu taču ļoti aizņemts cilvēks. Es atbildētu, nezinu, un man tiešām ir ļoti maz laika. Savukārt kaut kur dzīvumā es meklēju atbildēju šo jautājumu un ziniet, es atradu atbildi ar vienu tiecinu, Ivans Misners, bija tikko dibinātais, pateica, es dzīvoju pilnvērtīgu dzīvi un es sapratu, ka es arī dzīvoju pilnvērtīgu dzīvi un man ir komandas. Šodien es izmantošu savu prezentētu nevis es, bet mēs. Un komandas apkārt mums. Pa visiem gadiem mēs rīkojamies, mācāmies, dodam citam un pateicamies. Esmu pateicīgs saviem vecākiem ģimenei, draugiem un saviem esaušiem un bijušiem kolēģiem. Mēs sapratam no gramātam, kas ir bagātība, kas ir nauda un kā rīkoties ar to. Kā rīkoties grūtas situācijas, kādas ir mūsu vērtības un kur kā sastāv mūsu ceļš, ne tikai mērķi, bet kura ceļa mēs ejam, kur ir galvā pietura ir. Mēs maināmies paši, mēģinam integrēt jaunas lietas, instrumentus, pārdošana, vadība, motivēšana, uzvadība, plānošana, visādas sistēmu ieviešana, ne tikai mūsu klientam, bet mūsu pašiem. Mēs pārnesam savu pieredzi no savu uzņēmumu, mūsu klientu uzņēmumus. Mēs darām, mēs mācāmies, mēs maināmies un kā vienmēr esam pateicīgi, pateicamies. Mēs darām, mēs skatāmies uz lietām no vairākiem skatu punktiem. Un veicam aktivitātes, lai attīstītas katru dienu. Nav tā, ka mēs izveidojam vienu gadu stratēģiju, un viņa darbojas visu gadu. Mēs meklējam risinājumus, mēs tā kā apstājamies, apskatāmies no dažas cilvēku viedokļa puses un atkal attīstāmies. Mēs aktīvi strādājam ar savu komandu. Mēs palīdzam arī savai komandai attīstīties. Mēs dodam iespēju mācīties, mēs dodam iespēju braukt pie mūsu klientiem, attīstīties kopā ar mūsu klientiem un veicināt jaunas risinājumus.
Mēs aktīvi piedāvājam skubos, Rezeknas uzņēmuma biedrība, piemēram, Latvijas tiesnesības un rūpniecības kamre, UIKTA, BNI, Business Network International, internacionāla tikošana, Changer Club, investīciju kluba, investīciju piesaiste. Mēs skatāmies uz pasaules tirgiem, investīcijas iespējām, cilvēkiem un tehnologiem no vairākiem skatījumiem punktiem, tieši izmantojot tikošanu. Mainamies ikdiena, arī skatāmies uz visu, izmantojam dažādas lēcas un filtras, lai to labāk saredzēt un saprast, kā rīkoties. Jauni cilvēki, jauni idejas, jauni starp uzņēmumi, domas, protams, arī darbības. Attīstībā tikojot, dodot komunikāciju starp cilvēkiem, un to mēs ļoti labi sapratuši pa pēdējiem gadiem. Pamati rezultāta. Nu, kā rezultāta 12 gadus atpakaļ mēs izvedējam savus pamatus. Ja? Mēs izmantojam gan inkubatora pakalpojums, gan LIA attīstības programmas. Mēs arī mainējamies. Mūsu uzņēmums sākumā saucās MSID, bet mēs apskatījāmies to visu no apkārt, pārgriezām, novasām no otras puses un dabējām jaunu nosaukumu. Atkal jaunas idejas, atkal jauna stratēģija, atkal jauni mērķi. Mēs uzstādām mērķus gan smart, gan bihāk, neierobežoti, ambiciozi. Mēs nebaidāmies no tā. Mēs redzam savu lielu ceļu un pēc pieredzes, ja tu uzstādi arī ambiciozu mērķi, tu tuvāk pie tā varētu pienākt. Plānojam aktivitātes, strādājam komandas, retrospektējam, mainamies un pielāgojamies. Mēs mainām uzņēmumu pārvaldību, instrumentu, pavadību, domas, precizējam izmērētus mērķus un pielāgojamies kā ūdens. Bet mūsu attīstības laika bija arī kritieni. Mēs tā kā veicam jaunas produktus attīstību, pasaules mērēgu produkti. Pasaules mērega spēles studijas attīstība, pasaules mērega spēles pārdošana. Mēs guvām pieredzi un atkal attīstījāmies. Ja? Mēs pacelām divas uzņēmumus San Peterburgu. Diemžēl šodien tas ir aizvērtas. Ja? Bet to mēs arī izdarījām. Mēs celām dievas daudz dzīvojumu stāvu mājas, Mēs palīdzējām būvēt un izstrādāt arī dažas citas infrastruktūras. Mēs attīstījāmies un automizējām arī celtniecības uzņēmumu San Peterburgā un arī pacēlām jaunu ražošanu Uzbekistānu. Jauna ražošana kopā ar mūsu partneriem Forwards, un Magirta Technologies. Mēs palaidām jaunu ražošanu un guvām pieredzi, no kura šodien veidām jaunu uzņēmumu pri Castify. Tad ne tikai uzņēmums ar skaistu nosaukumu, bet tas ir uzņēmums ar stipriem partneriem, investoriem, tādiem kā Forward. Forward ir vairāk kā 98 gadu veids uzņēmums šodien. Viņš viens no pieredzējušiem uzņēmumu, kurš ražo ražošanas iekārtas. Viņi ražo iekārtas priekš mūsu tehnoloģiju, kura pamata ir dzelzs betona saliekamas konstrukcijas, un ātra māju ražošanu un māju būvniecības ar jaudas ražošanu 100 tūkstošu kvadrātmetru gadā. Šodien arī plānējam to projektu jau palaist tālāk sadarbībā ar Forward Margetas Technologies un arī gan venture kapitalistiem, gan arī investoru fondiem. Arī ceram uz pašvaldības un valsts atbalstu, gan LIA, gan Automa. Un rezumējums,
no mūsu pieredzes ir tāds darīt, mācīties un centīties. Pateikties un būt kā ūdens, mani draugi. Ūdens ir mīksts, bet tajā pašā laikā spēcīgs, jo nevar savost. Ūdens ir mīksts, bet spēcīgāks par visu pareju. Viņš spēj izspiest, pievāgot un parvietoties ar lietu raksturu. Īpaši mūsdienas apsaukas jābūt evaistīgiem, godīgiem, draudzīgiem, atvērtam uz pārmaiņam, būt pateicīgam cilvēkam un dzīvei. Paldies, Midis, Nikolais, digital transformācija un biznesa pārmaiņas laikā.